Ukrainas cīņa pret iebrucējiem. Pasaules sniegtā palīdzība un mesties prunguļi. Mēs skaidrojam, kas slēpjas aiz visiem šiem ziņu virsrakstiem. Lai labāk izprastu notiekošo, dzenamies arī pakaļ personīgiem stāstiem, kas iemieso šo eksistenciālo cīņu. Jo Ukraina cīnās ne tikai par savu brīvību. Ukraina šobrīd ir arī mūsu drošinātājs. Jā, jūs esat dzirdējuši pareizi, šis ir Raidieraksts drošinātājs 66. epizode, un ar jums kopā Dīvs Reiznieks, un es sveicināts Richard Plūme. Sveicināts Dīvs, sveicināts klausītāji, kā jau tu pareizi teici, ja kaut kur foniņā savās ausīs dzirdam džinglu, kas parasti ir dzirdams mūsu epizodes sākumā, nav nemaz daudz jādomā, kas tūlīt sekos. Protams, kārtējā drošinātāja epizode, nu jau 66. divi, vai ne? Jā, tieši tā. Šajā reizē, protams, ka būs Kristīna, protams, parunāsim arī nedaudz par to, kas paliek aizziņām, arī aizziņu virsrakstiem, bet mūsu šīsdienas galvenā viešņa būs māksliniece no Ukrainas, leļu terapijas speciāliste. Jā, runāsim par to, kā leļu terapija palīdz bērniem, kur ģimenes ir bijušas spiestas pārcelties no savām mājām uz citām vietām, vai nu pašā Ukrainā, vai ārpus tās robežām. Runāsim par to, kā ir gājis šajos kursos, kas turpinās divus mēnešus un notiek Kīvā, Harkivā un arī vienā Īrijas pilsētiņā, kur arī pati Kristīna Ļuļčenko atrodas. Tā kā tas drošinātāja šīs epizodes otrajā daļā, bet vispirms, kā ierasis Kristīna Bērziņa Vašingtonā būs, vai ne? Pirms tu, Richard, sāc stāstīt par to, par ko jūs šonedēļ runāsiet, es gribēju vēl pieminēt pāris ziņas, par kurām šoreiz jūs nerunāsiet, bet es gribēju noteikti pieminēt. Viens ir atcerieties, pagājušajā nedēļā mēs runājām par to, kā Armēnija attālinās no Krievijas un Francija tur redz uzreiz savu iespēju un mēģina aktīvi veidot ciešu sadarbību. Tad, nu lūk, šim stāstam ir turpinājums. Šajā nedēļā Armēnijā pirmo reizi savu 10 gadu NATO ģenerālsekretāra amata pildīšanas laikā Armēnijā ieradās Stoltenbergs. Tā kā Armēnijai noteikti sekojam līdzi, tur lielas pārmaiņas notiek jau šobrīd un redzēs, kā tās attīstīsies. Tāpat vēl viena interesanta detaļa, kam noteikti ar vienu acu jāseko līdzi, ir fakts, ka dienakti pēc drošības līguma parakstīšanas ar Krieviju, Serbijas premjers Vučičs, tāds ļoti autoritīvs līderis, ne uz demokrātiskiem procesiem vērsts, paziņojas, ka viņa valsts Kosovā iebruks tad, kad to uzskatīs par nepieciešamu. Tas tā, atcerēsimies šos te paziņojumus, protams, ka tie ir iekšējai publikai, droši vien vairāk mērķēt nekā ārējai, bet nu tur katrā ziņā interesantas lietas gaidāmas un arī satraucošas, protams, vienlaicīgi. Bet par ko tad jūs ar Kristīnu šodien runāsiet? Jā, nu vēl gribēju piebilst, jā, Vučičs nevienreiz vien mētājs ar dažādiem skaļiem izteikumiem, bet nu katrā ziņā tur tā spriedzīte Kosovā uzburbuļo ik pēc kāda laika. Spriedze tur ir tāda nerimstoša un ik brīdi uznāk uz augšu. Dažādi pārmetumi uz abām pusēm ir manāmi jau un bijuši iepriekš. Visvairāk parasti to situāciju nokaitē kaut kādas dažādas fiziskas provokācijas, apšaudes un tamlīdzīgi. Tieši tā, jā. Atcerēsimies, ka arī Kosovā mūsu karavīri gādā par to, lai tur neizceltos liels konflikts un dara godam savu darbu kopā arī ar citiem NATO spēkiem. Jā, bet mēs šoreiz ar Kristīnu parunājām, kā jau ir par trīs tēmām, nu, savā veidā divas varbūt tādas vairāk saistītas viena ar otru, bet un tā pirmā ir par to, par ko mēs runājuši esam vairāk kārt, par to, kas notiek okeāna otrā pusē, kurā Kristīna arī atrodas Vašingtonā par ASV palīdzību, bet jautājums, kā tad to palīdzību Ukrainai nopārdot, varbūt aizdodot, nevis dāvinot palīdzību Ukrainai, bet vai šī pieeja varētu atgriezt tiešām ASV atbalstu Ukrainai, kurai tā ir ļoti nepieciešama, to tad mēs skaidrosim ar Kristīni. Protams, arī kam tika pievērsta lielā uzmanība pēdējās iepriekšējās dienas, tas bija tam, kas notiek Krievijā, proti cārs Putins joprojām turpina valdīt un turpinās valdīt, bet ko viņš darīs tālāk pēc šīm vēlēšanām, kāda būs viņa politika un
Kāpēc rietumi nav gatavi joprojām atzīt viņu par nelegitīmu līderi, kā piemēram mēs izdarījām ar Baltkrieviju, ar Aleksandru Lukašenko, neatzinām tur šīs te vēlēšanas, kāda ir atšķirība. Un arī kāda loma Ukrainas pusē karojošo Krievu operācijām Krievijas teritorijā, tur joprojām galvas sāpes Krievijas teritorijā, Krievijas iestādēm un Putinam un citām amatpersonām un arī armijai turpina sagādāt Krievu brīvprātīgie. Par visām šīm tēmām mēs tad ar viņu šonadēļ parunājām un ķeramies pie lietas un klausāmies sīkāk. Raidieraksts drošinātājs. Sveika, Kristīna! Sveiki, sveiki! Nu ko, turpina burbuļot jautājums par ASV palīdzības paku Ukrainai, nemitīgi izskan, cik tās pieņemšana ir kritiski svarīga, iespējami ātri tas jāizdara, bet nu nekādus tādus lielus paziņojumus, diemžēl joprojām mēs gan no okeāna otra krasta, kurā to atrodies, joprojām nesagaidām, bet es saprotu, ka ir izskanējusi kāda ideja no republikāņiem par to, ka Ukrainai palīdzība varētu nevis vienkārši iedot, bet gan iedot aizdevuma formā, un ko tādu varētu arī Trumps atbalstīt. Un arī Lindsijs Grējams viesojās Ukrainā, un viņš ir paudis, ka arī demokrātu vidū tas varētu kļūt populāri. Kā tu raugies uz šīm runām, un varbūt arī ieskicē, ko tas vispār maina pašiem ukraiņiem, cik liela nozīme ir tam, vai tad Ukraina palīdzību saņem kā aizdevumu vai nu, vienkārši kā maksājumu? Jā, labs jautājums, un jautājums, par kur šobrīd ļoti aktīvi spriež Vašingtonu, jo skaidrs, ka mēs visi jau sen gaidām kaut kādu lielāku kustību attiecībā uz jauniem miljardiem no Vašingtonas, nevis biljoniem vien. Un runa šobrīd ir par to, ka lai izpārdotu Ukrainas palīdzību tālējiem labējiem republikāņiem ir nepieciešams iedot palīdzību tā kā humanitārā ziņā vai vien militāri vien, bet aizdot iespējams arī ar lielu brīvību atmaksā vai neatmaksāšanā, tā lai būtu skaidrs, ka tas nav tikai ASV ziedojums. Un atbalsts šai idejai varētu būt ne tikai no kongresa dalībniekiem, bet īpaši tas nāktu no paša Trumpa, ka viņam tāda aizdevuma domāšana labāk patīk, protams, vai pats Trumps ir īpaši savus aizņēmumus atmaksājis, tas ir kaut kas pavisam cits, bet tur lūk ir šī ideja, jo tas ir tāds iespēja, ir tiek runāts par, un Lindsijs Grams Ukrainā ir tikšanās ar Zelenska laikā piedāvājis tādu bez procentu un pēc tam piedodāmu aizdevumu vai norakstāmu aizdevumu. Un jautājums, ko tas dod? Labums ir tāds, ka nu, attiecībā uz militāro palīdzību ir skaidrs, ka tā militārā palīdzība un nauda, kuru Amerika it kā pēdiņās dod militārai palīdzībai Ukrainai, ka tā paliek šeit pat Amerikā no tiem 60 miljardiem, kurus prezidents Biden šobrīd ir pieprasījis Ukrainai, 48 miljardi palīdzībā paliek šeit pat ASV, tad runa ir īpaši par 12 miljardiem, kuri tiktu tādā labdarībā iedoti Ukrainā, kas ir netīkams jautājums tālajiem labajiem republikāņiem. Un lūk, par to finansējumu varētu būt runa tagad par tādu aizdevumu. Varbūt uzreiz tāda kustība un domāšana, varbūt labi kaut kas sāks kustēties un kāda starpība un militārā palīdzība vai spēka beigās nav tas svarīgākais. Tajā visā apakšā slēpjās viens liels bet, un tas lielais bet ir tas, ko tas tad tālāk izdarīs Ukrainas ekonomikai un ko tas nozīmē, ka ir lielākas parādu saistības. Un tas, kas ir izpārdodams kongresā, protams, varētu būt laba lieta, bet problēmas ar to ir tādas, ka tas varētu makroekonomiski iespaidot Ukrainu. Ukrainai ne tikai ir sevi jāaizsargā, bet Ukrainai arī ir jābūt spēcīgai un spējīgai valstī, kurā ir ekonomika tāda, ka Ukraina spēja aizņemties naudu, ka uzņēmēji rīks arī savus uzņēmumus atvērt un veiksmīgi pilnveidot Ukrainā, un ja Ukrainā ir pārāk liels parādu sloks, kā tas varētu pēc tam ietekmēt Ukrainas tālāko attīstību. Protams, šī saruna par aizdevumiem ir kaut kas jauns un visus tos, bet mēs šajā brīdī nevaram līdz galam iztirzāt,
bet ir jāskatās, vai tomēr nebūtu labāk vecmodīgākā stilā iedot palīdzību, tātad bez jaunām parāda saistībām. Un otrs lielais bet vai sarežģījums ar šādu parāda ceļu ir tas, ka, ja pieņem palīdzību Amerikā, to ir jāpieņem gan senātam, gan apakšpalātai. Senāts ir pieņēmis jau tos esošos 60 miljārdus un gaida tikai apakšpalātu. Ja no apakšpalātas tagad nāk pie piedāvājums to aizdevumu ceļā aizsūtīt šo palīdzību Ukrainai, tad tam atkal būtu jāiet apakaļ uz senāta pusi, un senātā būtu jāuzraksta jauna likumdošana, kas saskan ar to, ko apakšpalātā sarakstījuši. Abām palātām būtu to jāpieņem, un tad tikai kaut kas varētu notikt. Problēma te ir laiks, laiks iet uz priekšu un vajag kaut ko jo ātrāk, jo labāk pieņemt Ukrainai. Un daudz vieglāk būtu apakšpalātāji vienkārši teikt, jā, mēs piekrītu senāta plānam un viss, miers, un jau notikt uzreiz. Aizdevumu likumdošana prasīt vairāk laiku, īpaši nāk lieldienas. Lieldienu laikā, protams, abas palātas aizbraukušas mājās atkal atpūsties. Un tālūk laiks iet, un Amerikai atkal neizdodas ar nepieciešamo ātrumu palīdzēt Ukrainai. Un vēl nesmuk izskatās tāpēc, ka Lindzijs Grams, kurš tagad viesojās Ukrainā, senators, kurš atteicās ierasties Minhenes drošības konferencē, kurš ļoti uzmanās, lai neapvainotu prezidentu Trumpu, uzstāja uz to, ka Ukraina redz, kā vajag mobilizēt vēl vairāk savus jaunos vīriešus, vajag lielāku mobilizāciju taisīt, un sanāk, ka šīs skaļās republikāņu balsis no Amerikas uzstāda Ukrainai ar vien lielākas prasības, ar vien prasa vairāk sūtīt savus puišus, pret Krieviju karot, kad vēl joprojām nav pieņemta šī palīdzība. Un tas atstāja arvien vairāk tādu nesmukuma garšu, tādu sajūtu, ka nu, dienu republikāņu pusē nesaprot to, ko nozīmē karot pret Krieviju un ko nozīmē tas, ka republikāņi tik ārkārtīgi vilcinās ar atbalstu došanu. Jā, nu, daži labi politiķi, amerikāņi iepriekš jau aizgāja, tā teikt, atpūtā un dažs labs plāno to darīt arī vēl tagad, kā tu minēji, bet diemžēl šajā okeāna pusē kāds cits personāžs diemžēl joprojām neiet atpūtā. Galvenā uzmanība pirms dažām dienām bija pievērsta aizraujošajām, nervus kutinošajām, pavisam neparedzamajām, tā dāvātajām vēlēšanām Krievijā, bet, nu, labi, es jau te bāžtu apkārt sarkasmu līdzīgi kā Baltais nams, jo, protams, jau visiem bija skaidrs, ka cars Putins amatā paliks, bet jautājums varbūt uz ko daudz mēģina atbildēt, tad būtībā divi jautājumi, ko tad Putins iesāks tagad pēc vēlēšanām, kur vedīs viņa politika, tur runas par, varbūt, mobilizāciju un citiem jautājumiem. Un savukārt no rietuma puses radies jautājums, kādēļ varbūt rietumi nav gatavi atzīt Putinu par neleģitīmu līderi, vai tas nozīmētu nu, tādu pilnīgu komunikācijas pārtraukumu, pārrāvumu ar kodolu lielvaru un ar to rietumi varbūt nevēlas riskēt šobrīd. Kā tu uz šīm lietām raugies? Nu, par Krievijas tālākiem soļiem ir skaidrs, ka prezidents Putins vai cars Putins centīsies šobrīd saliedēt sabiedrības atbalstu karam Ukrainā un, ja nebija iespējams veikt mobilizāciju pirms vēlēšanām vai pēdējās vēlēšanām vai piespiedu kārta propagandas izteiksmē, kā vien saprot šo procesu Krievijā, tad ir skaidrs, ka šobrīd ir lielāka rīcības brīvība dota Putinam turpināt karot un iesaukt tos, kuri varbūt līdz šim nav gribējuši un kuru sabiedrībā arī īpaši negrib laist. Tāpēc, ka iespēja šobrīd atkal izteikt nepatiku lielākai Ukrainas politikai, tagad kādu labu laiku nebūs. Vismaz nebūs šī sēdo vēlēšana uzmanība, kuras laikā būtu varējuši būt lielāki nemieri vai neapmierinātība. Ukrainai par to varētu būt bažas, tāpēc, ka tad, ja ir lielāka mobilizācija, ja no Krievijas nāk vairāk jauni vīrieši uz kara fronti, tad tas būs īpaši sāpīgi Ukrainai, kur lielākā iespējams grūtība šobrīd kara frontē ir tieši tas cilvēku jautājums, ir tas, kur nāk tie spēki, kuri varētu karot. Un tāpēc jau mēs arvien vairāk dzirdam Eiropas pusē, šo diskusiju par to, kā varētu Eiropieši palīdzēt Ukrainai, kā varētu Eiropas valstis kaut kad palīdzēt atbrīvot
Ukrainas kaujas spēku no kaut kādiem birokrātiskiem darbiņiem militārajā jomā un atbrīvot vairāk Ukrainas armiju tieši karošanai. Ir skaidrs, ka Eiropā saprot un Ukrainā saprot, ka Ukrainai šobrīd iet ļoti grūti tieši ar karavīriem un karavīru skaitu. Plus Ukrainai ir jāpievilina mājās un jādabūna arī savi bēgļi, tāpēc, ka Ukrainai vajag savus cilvēkus. Bet, ja runa par mobilizāciju, tad ir grūtības atkal piesaistīt savējos uz mājām. Un šīs visas problēmas ir sanākušas kopā, mobilizācijas nav notikušas politiski, tas ir sarežģīti, vasara nāk, aktīvākā kara sezona nāk. Kurš karos Ukrainas pusē? Tas ir ļoti aktuāls un sarežģīts un sāpīgs jautājums Ukrainai, un vēl to saliek kopā ar šo Krievijas jautājumu, ar iespējamu mobilizāciju Krievijas pusē un Krievijā ar tā cilvēku emocijām un vēlmēm tur īpaši nav jāņemās. Un tāpēc izskatās, ka varētu būt grūta vasara, bet tas ir tā maiga sakot, un, protams, viss vēl tikai attīstās, bet nu, vasara tik tiešām varētu būt ārkārtīgi grūta Ukrainai, nevis tikai ieroču ziņā, bet arī tieši cilvēku kapitālu ziņā. Bet tad ko attiecībā uz rietumiem un to par tām pseido vēlēšanām Krievijā? Krievijā, es teiktu, ka šīs vēlēšanas vai butaforija par vēlēšanām ir drusku atšķīrās no iepriekšējām, skatoties no rietumu puses. Tāpēc, ka tagad es teiktu, šajā piegājienā bija daudz piesardzīgāki mēdēji, ka rakstot, runājot par to procesu, kas notiek Krievijā. Parasti vienkārši saka, ka tās ir vēlēšanas un tās nav brīvas, bet vēlēšanas ir vēlēšanas, un tas, kā par to runā, es teiktu, ir daudz piesardzīgāk, ka atkal tagad pagarināsies vara, ka nebija, es teiktu, neatbalstīja to retoriku tik, cik parasti to atbalsta par to, ka nebrīvās vēlēšanas ir arī īstas vēlēšanas. Tikai kaut kāda virzība pareizajā virzienā ir notikusi, bet ko tas nozīmē? Nē, nepārtrauc tagad jebkādus diplomātiskās vai nepārtrauc attiecības ar Krieviju, ņemot vērā Krieviju stipri izolēt no rietumiem, nav arī daudz ko turpināt pārtraukt, bet kaut kāda kanāla, protams, paliek. Nu, es nezinu, man liekas, ka tāda diplomātiskā atstumšana tā turpinās vēl joprojām, bet absolūta noraidīšana. Es pat nezinu īsti, kā šajā kara laikā tas izskatītos. Un ņemot vēlāk opozīcijā, nav iespējams nevienam tā īsti būt, nav jau Baltkrievijas jautājums, kur Viļņā ir cita iespējama valdība vai valsts galva, kā Baltkrievijas gadījumā, tad Krievijai nav viss skaidrs, kādas alternatīvas būtu šodien iespējams. Drusku kritizē to vēlēšanu procesu, kritizē izmantošo izdevību, lai parādītu, cik smaga ir tā situācija Krievijā. Atbalsts Putinam rietumos principā nav nekāds, bet nekādas oficiāla saiknes pārraušanas vai pārtraukšanas, tas šobrīd nenotiek. Jā, nu laikam tādu skarbāku vai tiešāku un realitāti atainojošāku šo te tā dēvēto vēlēšanu atspoguļojumu, laikam varētu teikt, jā, arī es šoreiz pamanīju no arī vairākiem medijiem, kas iepriekš diezgan noskaidri ir teikuši, kā jau te minēja, ka tās ir nu, vienkārši vēlēšanas, varbūt ne tās labākās, bet nu, vēlēšanas paliek vēlēšanas. Bet labs ievads tā dēvētajām vēlēšanām bija Ukrainas pusē karojošo Krievu brīvprātīgo operācijas izvēršana. Belgorodas un Kurskas apgabalos, un viņi tur joprojām turpina bojāt dzīvi Krievijas armijai, un tas nebija tā teikt arī vienas dienas reids. Un to visu papildināja vēl arī masīvi dronu triecienu naftas pārstrādes rūpnīcām, kas, jāsaka, kļūst arvien sistemātiskāki un masīvāki. Un tā mēs laikam varam teikt, ka mēs tagad dzīvē redzam to, par ko runāts ir iepriekš, ka kamēr Ukraina neseņem šo te pietiekamo palīdzību, par ko runājam un frontē, ir aizvien grūti un grūtāk, šķiet, ka tā cenšas maksimāli vājināt Krievijas armiju jau tālu aiz frontes robežām, un droši vien šis spiediens noteikti būtu jāuztur diezgan ilgi un sistēmiski, kamēr tiešām Ukraina arī neseņem visu to, ar ko būtu iespējams jau virzīties uz priekšu arī ievērojami frontē vai vismaz ievērojami labāk atsist Krievijas armiju, kā raugies uz šiem notikumiem Krievijas iekšienē pēdējās dienās. Ir skaidrs, ka karš arī ir Krievijā. Iespēja
kaut kur Krievijā pavisam aizbēgt no kara, tā paliek arvien grūtāka. Un tas labi arī parāda Krievijā to, ka karam ir sekas, un sekas ir ne tikai Ukrainā. Vai tas kaut ko mainīs tieksim sabiedrības atbalsta jautājumā karam pret Ukrainu, no dotajā momentā ir grūti par to spriest, un jebkurš drona uzbrukums vai uzbrukums Krievijas pusē pierobežā kaut ko dod, katrs atsevišķais droši vien ne, bet ko nozīmē tā visa kopbilde, ka Krievijā viss kaut kas var uzsprākt, dēļ tā, ka Krievija karo Ukrainā, ka Krievija uzbruk Ukrainai. Bieži ir jautājums par to, vai ir kādi Krievijas pusē, kuri arī ir gatavi kaut ko darīt, nevis tikai sūdzēties par karu. Šeit ir redzams arī tas, ka notiek arī darbības. Man liekas, ka simboliski tas ir vērtīgi tagad īpaši, kad nav lielā palīdzība un runa par šiem miljardiem, kurus ir jāsūta Ukrainai. Bet arī ne tikai saistībā ar šiem miljardiem un ne tikai saistībā ar to, kas notiek uz frontes. Pat ja frontē Ukrainai iet labi, ir nozīmīgi parādīt arī Krievijā to, ka karš nav kaut kas, kas notiek tikai ārpus tēvzemes. Ka karš ir kaut kas, kas ir briesmīgs un kam ir sekas visai sabiedrībai arī Krievijā. Un es šaubos, vai šāda veida uzbrukumi Krievijas teritorijā beigsies pat tad, kad Ukraina saņems palīdzību un atkal iegūs lielāku inerci uz frontes līnijas. Drīzāk šim zema līmeņa, bet nepārtrauktam spiedienam ir loma visa kara laikā, un arī ir jautājums, nu, bet kā tad Krievijā var izteikt neapmierinātību, protestēt, likt puķis, nonāk cietumā, opozīcijas politiķi tiek noslapkavoti, arestēti, un mēs redzam, tomēr parādīsies veidi, kā tie, kuri tiešām iebilst, arī ar saviem darbiem parādīs to savu neapmierinātību. Tā kā, man liekas, tad redzēsim, kā arī turpmāk tas viss attīstīsies, tāpēc, ka šeit tiek pielietoti droni. Droni ir plaši pieejami. Apturēt dronus lielā teritorijā, tas tiešām ir sarežģīti. Ir skaidrs, ka Krievijas teritorija ar vienu arī būs sekas. Tā ir tā, ka cik nežēlīgu karu Krievija tagad ievieš tieši Ukrainā. Jā, nu nevelti Ukraina attīsta savus dronu spējas kopā ar partneriem, diezgan ambiciozi plāni par ražošanu un izmantošanu, protams, gan noderīgi, gan frontē, gan arī pašā Krievijā triecieniem tur dažādiem militāriem objektiem. Bet teikšu tev paldies par mūsu sarunu šoreiz. Esam izrunājuši trīs tēmas, šoreiz vairāk gan pievērsušies Krievijai, bet nu, tas jau viss kontekstā ar Ukrainu, protams. Paldies tev liels, Kristīna, un tad jau sazinamies atkal kādā no nākamajām nedēļām. Jā, paldies, un tikšanos pēc nedēļas. Paldies, tas bija Rihards Plūmes sarunā ar mūsu drošinātāja leģendāro ekspertu Kristīnu Bērziņu Vašingtonā. Nu, katrā ziņā interesanti sekot tam visām lietām, protams, līdzi. Tiem, kurus interesē Donalda Trumpa retorika, viens interesants citāts šonedēļ izskanēja par to, ka Trumps paziņoja, ka Zelensks patiesībā ir pat vēl labāks pārdevējs nekā viņš. Zelensks esot pats labākais pārdevējs vēsturē. Protams, ka ja Trumps kaut ko saka, tad pārākajā pakāpē. Un viņš saka tā, ka ikreiz, kad Zelensks aizbrauc uz Vašingtonu, prom viņš brauc ar 50-60 miljārdiem, man tas nekad nav izdevies. Viņš ir labāks pārdevējs nekā es. Protams, ka es nelieku nevienu santīmu uz jebko, ko saka Trumps. Mēs esam daudz dzirdējuši visdažādākos viņa izteicienus. Nu, skatīsimies tas, ka viņš neizslēdz iespēju par naudas aizdošanu Ukrainai. Jā, atkal jau, es tiešām savu naudu nelikt uz neko, ko viņš saka, bet tas, protams, ir interesanti. Kaut gan, piemēram, par Lendlīzi jau runāja pirms pusotra gada, man liekas, un tad pēkšņi vairs visi aizmirs par šo iespēju, kas nozīmē, ka tu aizdod Ukrainai jebko, ko tevi vajag, ar domu tādu, ka pēc kara beigām, pēc uzvaras, viņi to ilgākā laika posmā atmaksās atpakaļ. Jā, un kā zināms, ko tik Trumps negribētu nopārdot, viņam visu gribās nopārdot, būt deal makeram, jeb vienošanos īstenotājam, varbūt nedaudz skauž, ka Zelenskis kaut ko vairāk var nopārdot.
pārdot nekā viņš. Nu, redzēsim, ja viņš kļūs par prezidentu, ko tad viņš spēs nopārdot un panākt Ukrainas sakarā, protams, daudziem par to bažas. Bet nu laiks ieskatīties aiz ziņu virsrakstiem manis sauktajā explainera sadaļiņā, un te arī turpināsim sarunu par naudu. Jāceramies, pirms nedēļas no Briseles izskanēja ilgi gaidītas labas ziņas, virsraksts bija apmēram Eiropas Savienība vienojas par papildus 5 miljārdu eiro militāro palīdzību Ukrainai. Ļoti skaisti, viss labi tik tālu. Par to ziņoja visi, tai skaitā Latvijas Radio, sakot, ka lēmumu atzinīgi vērtēja Ukrainas ārlietu ministrs Kuleba, sakot, ka šī ir kārtējā, spēcīgā un saulaicīgā Eiropas vienotības izpausme un apņēmība panākt mūsu kopējo uzvaru. Tikmēr Eiropas Savienības augstais pārstāvis ārlietās Borels nāca klajā ar tvītu, ka jā, mēs to izdarījām un Ukraina tiks atbalstīt jebkādiem līdzekļiem, lai gūtu uzvaru. Tiesa par to, kas atklājās drīz pēc šīs ziņas izplatīšanās, runāts jau ir daudz mazāk, un tieši tādēļ gribēju pievērst uzmanību dažām detaļām, par ko runāja izdevums Politico un arī britu laikraksts The Telegraph, un kuri norāda, ka lielā mērā te nav runa par jaunu naudas palīdzību Ukrainai vai finansiālu palīdzību Ukrainai šo te 5 miljārdu apmērā, bet drīzāk te ir runa par atjautīgu grāmatvedību. Kas ir noticis? Neskaitām kompromisu rezultātā ir panākts, ka valstis var šajā palīdzībā virtuāli ieskaitīt pusi no reālās palīdzības, ko tā jau sniegosi Ukrainai pa taisno, teiksim tā. Uz to visai uzstājīgi esot spiedusi Vācija, un tas ir pavisam loģiski, jo tai būtu bijis jāiemaksā no šiem te 5 miljārdiem jaunās palīdzības, viņiem būtu jānosedz apmēram 1,25 miljārdi. Nu lūk, un tad nu sanāca tā, ka pēc ļoti ilgām pārunām, diskusijām un tirgošanās tik nolemts, ka tātad, ja piemēram, ja Vācija ir sniegusi Ukrainai finansiālu militāru palīdzību par 2,5 miljārdiem, tad pusi šīs te palīdzības viņi var virtuāli ieskaitīt šajā te 5 miljārdu fondā, proti viņiem nav jāieskaita. Un līdz ar to, ja ņem vairāk, ka Vācija jau sniegusi palīdzību mēram 7 miljārdu apmērā, tad ir skaidrs, ka šajos 5 miljārdos šajā jaunajā paketē viņi var ieskaitīt apaļ nulli. Jā, nu būtībā, nu tā īsumā, burtiski tiešām vienā teikumā, fonds, Eiropas miera fonds, no kura tiek piešķirts šis te finansējums, fonds darbojas kā atmaksas schēma, kas būtībā piešķir Eiropas Savienības dalībvalstīm atlaidi par bruņojuma piegādi citām valstīm. Aptuveni tā, ja varētu īsti par to runāt. Atceraties, bija arī stāsts par to, kā Francija ilgu laiku uzstāja par to, ka no šīs tā Eiropas Savienības naudas, ja ieročus var pirkt tikai Eiropas Savienībā, tad viņa atkāpās un teica, okay, varam pirkt arī ārpus, ja Eiropā nevaram iegādāties. Šī bija savukārt Francijas piekāpšanās šajā pašā kontekstā. Bet tā tad vēlreiz. Ir 5 miljārdi, kas tiek paziņot, ka mēs tagad 5 miljārdus dosim Ukrainai. Bet, piemēram, es esmu Brisele, ja? Tu esi Berlīna, Richard. Tātad, es saku tā, Berlīna, tev vajag iemaksāt 1,25 miljārdus, bet mēs tev atmaksājam pusi no tā, ko tu esi sniedzis palīdzību Ukrainai. Tātad, tu saki, paga, jūs gribat no tagad no manas 1,25 miljārdus, bet es jau esmu iedevis 7 miljārdus, tā kā es pat varētu 3,5 miljārdus nemaksāt jums. Mēs sakam, ok, labi. Kāpēc tas ir darīts? Tur savā ziņā tā arī Ungārija nāk iekšā. Atceramies, ka Ungārija mēģina, un pareizāk nevis mēģina, bet bloķē šos te lielos palīdzības paketes tur Ukrainai. Atceramies, pa 50 miljārdiem bija runa. Ja? Tad te ir stāsts tāds, ka valsts var pa taisno atbalstīt Ukrainu. Nav jāgaida šī te kopējā paketa, kur var bloķēt Ungārija. Un sasumējot šo visu, jā, it kā Vācija ir dabūjusi cauri to, ka var nemaksāt šajos 5 miljārdos neko, bet nu, tāpat laikā grūti pārmest Vācijai kaut ko, ja tomēr tā ir lielākā atbalstītāji finansiāli un militāri pēc ASV, ja skatāmies individuāli uz valstīm, neņemot vērā viņu tur lielumu un spējas un tam līdzīgi. Savukārt mums tā ir mācība kāda, mums tā ir mācība neuzķerties uz skaļiem virsrakstiem, un kā es saku, jo skaļāks virsraksts, jo uzmanīgāk ir to jālasa, un paldies mūsu kolēģiem, kuri šo informāciju ir pacēluši gaismā, lūk, mēs nododam to tālāk jums, ņemam vērā, un domājam par to, kad dzirdēsim par nākamajām lielajām palīdzības paketēm Ukrainai.
Jā, nu tu, protams, minēji, ka nu, tas nebūtu nav uzskatāms kā pārmetums Berlīnei, jo tā starp daudzām valstīm tiešām dara daudz Ukrainas atbalstam. Protams, mēs runājam daudz par Taurus raķetēm, bet tā ir tikai viena no lietām, un tu minēji arī, ka nu, neiztiks, protams, bez politiskā PR arī šajā laikā, diemžēl, un te arī klejoja viena tāda karte interneta dzīlēs par to, cik tad kurš nu, ir devis lielu atbalstu Ukrainai, un tur francūži gan bija baigi sašutuši par to, ka nu, viņi tajā kartē tādi blāvi, blāvi, balti, atšķirībā uz kaut vai mūsu valstu fonu, uz Baltijas valstu fonu, kas tādi riktīgi sarkani iezīmēti. Jā, jā, tur bija 0,2% laikam jā, no GDP, un mums bija 0,8%. Jā, ka karta neatspoguļojot īsteno patiesību, nu, tā viņi saka, ka neatspoguļo patiesību, bet nu, grūti jau pateikt, jo paši viņi šos te datus īpaši negrib dot, cik tad lielā mērā viņi palīdz Ukrainai un paši ar šiem datiem skopojas. Nu, līdz ar to laikam jārēķinās, ka publiskajā vidē Franciju ik pa laikam nopels par to, ka, nu, lūk, jo jūs mums nedodat taustāmus reālus datus par to, ka jūs tiešām palīdzat ievērojami, nu, tad mēs operējam ar tiem datiem, kas mums ir, un tajos izskatās, ka, nu, jūsu vārdi varbūt nevienmēr saskan ar to īsto rīcību. Tālūk. Par šo mēs, man liekas, ar Kristīnu runājām pirms nedēļas divām tieši par Franciju, ka Vācija tā kā ir pikta uz francūžiem, kuri tur daudz runā, bet neatklāja savas kārtas, ko tad viņi ir devuši. Labi, ka tu pieminēji šo te kartu un Francijas sašutumu, to es arī biju pamanījis, un tur ir tāda interesanta detaļa, ka Francija, acīm redzam, ir ņēmusi vērā šo te kritiku un saprotot, ka PR tas ir slikts tagad, ka viņi šādi izskatās, it kā runā un neko nedara, tad viņi ir patiesībā pavisam nesen pirms dažām dienām, laikam, publicējuši savas piegādes. Protams, ne viss ir atslepenots, bet viņi mainās, tāpat kā mainās Makrona retorika, kura kļūst arvien asāka un skaidrāka, tā francūži arī šīs te piegādes sāk atklāt, un tie ir jāuzsver, ka francūži ar ko atšķirās uz citu fonu, uz daudz citu valstu fonu ir, ka ja citas valstis dod savas rezerves, tādas, kas stāvējušas noliktavās iespējams tur 30 gadus, tad Francija izceļās ar to, ka viņi piegādā modernākos ieročus, ka viņiem nav šo te rezervi tālo sarūsējuši tanki vai kas tam līdzīgs, bet viņi dod tur Cēzar sistēmas un tam līdzīgi un tā joprojām. Tur to arī nevar noliekt, ja mēs runājam par Franciju. Bet, ak, Dievs, šķiet, ka mēs esam pārāk aizrunājušies. Interesanta tēma. Noteikti vēl atgriezīsimies, bet nu laiks ir mūsu sarunai iknedēļas drošinātāja lielā intervija. Tajā šoreiz sazināsimies ar Īriju. Tur dzīvo Kristīna Ļuļčenko. Viņa tur dzīvo ne ilgus gadus, bet pēc lielā iebrukuma sākuma. Viņa orģināli ir no Sevastopolas Krimā. Tad viņa pārcēlās uz Buču un pēc tam aizbrauc uz Īriju un šobrīd ir atradusi savu veidu, kā dot ieguldījumu kopējā cīņā. Un viņa ir māksliniece, pirmā izglītība leļļu teātra aktrise, tālāk dokumentāla filmu režisora un tā tālāk. Bet jā, viņa ar saviem dombiedriem ir izveidojusi īpašu leļļu terapijas kursu bēgļu bērniem, gan Ukrainā, gan arī tajā pilsētā, kurā viņa dzīvo Īrijā, Brejā. Un mūsu sarunā viņa pastāstīs gan par to, kāpēc tieši leļļu un mūzikas terapija, kā tā spēja palīdzēt bērniem. Šis te ir pirmais kurs, 2 mēnešu garumā, brīvdienās, tā kā uz svētdienas skolu apmēram bērniet. Noteikti plānot ir attīstību, jo rezultāti esot redzami. Tāpat mēs arī pārunājām pie reizes par to, cik ļoti tie bērni, kas ir, piemēram, pavisam agrā vecumā pārvākušies uz Īriju, bijuši spiesti pareizāk pārcelties uz Īriju ar savām mātēm, vecmāmiņām, cik daudz ir tās briesmas, ka viņi varētu nejusties vairs kā ukraiņi, bet kā īru bērni varbūt. Nu jā, es domāju, mēs šodien esam īpaši ilgi kaut kā runājuši ar Rihardu, tāpēc beidzot laiks dot vārdu arī citiem. Tātad šī ir Kristīna Ļuļčenko, leļļu terapijas projekta Mani leļļu stāsti, viena no līdzautorēm un nodarbību vadītājām.
Jā, nu, un šī intervija ir klausāmā angļu valodā oriģināli, ko arī varēsiet izdarīt, ja vēlēsieties oriģinālā valodā to klausīties, kas, nu, es neteiktu, ka būtu varbūt īpaši bieži mūsu redierakstā, ka mēs runātu, sarunātos angliski, bet gadās arī tā, bet, protams, ka šajā epizodē jūs to varēsiet dzirdēt ar latviešu valodā sagatavotu tulkojumu, tāpēc klausāmies. Raidieraksts drošinātājs. Hello, Kristīna. Labdien, Kristīna. Hello, tevis. Labdien, Dīv. Tell me about yourself. What should we know? Pasāsiet galveno, kas mums būtu jāzina par jums. I'm Kristīna Ljulčenko. I'm theater and film director. I'm from Crimea. Yeah, Mans vārds ir Kristīna Ljulčenko. Es esmu teātra un kino režisore. Esmu no Krimas, no Sevastopolis. Kad 2014. Gadā sākās karš, es pārcēlos uz Kīvas pievārti. Kad sākās notikumi Donbasā, es turpināju veidot dokumentālās filmas, bet vienlaikus kopā ar kolēģiem kļuvām par brīvprātīgajiem Donbasā. No 2014. Līdz 2016. Gadam kara skartajās teritorijās piedāvājām terapiju. Tad arī sāku darboties šajā sfērā. So let's talk about the project Moji Ljakovi istoriju. Did I say it correctly? Nu parunāsim par projektu Moji Ljakovi istoriju. Vai izrunāju to pareizi? Yeah, Moji Ljakovi istoriju or My Puppet Stories. Jā. Mani leļu stāsti. Toys are integral part of any child. Rotaļlietas ir jebkuras bērnības neatņemama sastāvdaļa, bet kā izmantojot lelles var palīdzēt bērniem atgūties no dažādām psiholoģiskajām traumām, jo tas ir tas, ko šajā projektā darat, vai ne? Yeah, it is. Like as before we work it with art therapy with different types. Jā, tā ir. Iepriekš mēs ar kolēģiem esam praktizējuši dažādus mākslas terapijas veidus, drāmas terapiju, kustību terapiju. Esam veidojuši projektus bērniem un pusaudžiem kara skartajās teritorijās. Un kad pirms diviem gadiem sākās lielais karš, pēc tam, kad pirmās emocijas bija pierimušas, mēs sanācām kopā ar kolēģiem un sākām domāt, ko varam darīt lietas labā. Un nolēmām, ka labākais risinājums būtu palīdzēt bērniem, izmantojot lelles un spēles elementus. Mana pirmā izglītība ir leļļu teātra aktrise. Arī draugos man ir daudzi leļļu teātra aktieri un režisori. Sapratām, ka šis būtu vieglākais veids, kā palīdzēt bērniem atklāt savas emocijas. Tā šajā mākslas terapijas projektā centrālo lomu ieņēma tieši lelles. This art therapy practice. Is it something like classes? I understand that's on weekends and for 2 months. Vai tās ir kā nodarbības? Saprotu, ka tās notiek brīvdienās, 2 mēnešu garumā, bet kas notiek, kad bērni ir ieradušies uz šīm nodarbībām? This project, it is happening in 3 different places. Šis projekts notiek 3 vietās – Kīvā, Harkivā un Brejā, Īrijā. Ir 2 vecuma grupas. Katrā pilsētā tas ir nedaudz citādāk. Piemēram, Harkivā ir vairāk pusaudžu, savukārt šeit, Īrijā, kur es vadu nodarbības, ir vairāk mazu bērnu no 6 līdz 8–9 gadiem. Bet Kīvā ir 2 grupas – no 6 līdz 8 gadiem un no 9 līdz 15. Kaut kā tā. Šis kurs tika radīts pateicoties ieguldījumam no 3 dažādām pusēm. Pirmkārt, tas ir Harkivas akadēmiskais leļļu teātris. Kīvā mums bija mūziķi, kā arī leļļu teātra aktieri un režisori. Savukārt no Vācijas piesaistījām leļļu terapijas eksperti, kura mums palīdzēja tieši ar psiholoģisko aspektu. Uz šiem 3 vaļiem tad arī balstās šīs nodarbības. Katra nodarbība ir citāda. Piemēram, vienā mēs gatavojam maskas un strādājam ar savām negatīvajām emocijām. Runājam ar bērniem par ļaunajiem monstriem, ko monstri grib nogalināt, ko viņi grib apēst. Vienvārds sakot, runājam par šiem ļaunajiem tēliem. Citā nodarbībā gatavojam lellītes no diedziņiem. Te svarīga ir tauste, krāsas, šī varoņa noskaņojums.
Tāpēc mūsu darbā kā galveno rīku izmantojam lelles, jo tās dod iespēju dalīt izjūtas. Tevis radītais tēls var raudāt, bet tu neraudi. Tava lelle var nogalināt, bet tu nevari. Jāatceras, ka tie ir bērni, un tās emocijas, kas ir viņu dzīvē, ir tik dažādas. Es kā pieaugušais varu redzēt, kā viņi caur savām lellēm izspēlē šīs emocijas. Tur ir ļoti, ļoti daudz slāņu, arī neapzinātas lietas. Tāpat mūsu nodarbībās ir arī mūzikas terapijas elementi, jo tas palīdz bērniem atvērties. Kopumā mūsu nodarbības ilgst 2 mēnešus, un katra tikšanās reize ir citāda. Piemēram, vienā centrālā tēma ir planētas. Bērni rada gan paši savas planētas, gan noskaņus tās, gan tēlus, kas uz šīm planētām dzīvo. Tāpat viņi izdomā, vai konkrētai planētai ir kāda saskarsme ar citām planētām, vai tā izplatījumā ir viena. Mūsu nodarbību pamatā ir spēles elements un sarunas. Bērni stāsta, kas noticis viņu dzīvēs pa šo nedēļu, kopš tikāmies pagājušo reizi. Savukārt mums, nodarbību vadītājiem, jeb, kā paši sakām, kuratoriem, katru nedēļu ir tiešsaistes tikšanās, kurās pārunājam savu pieredzi. Un tad, piemēram, Harkivas kuratore stāsta, šonedēļ izdomājām jaunu joku par raķetēm, kas pilsētu apšaudīja vakar. Saprotiet, visi esam cilvēki. Piemēram, nesen meitenes no Harkivas teica, ka nebija pārliecinātas, vai varēs novadīt nodarbību, jo īsu mirkli pirms tam bija kārtējais uzlidojums pilsētai, kurā gāja bojā daudzi bērni, un viņas bija ļoti bēdīgā noskaņojumā. Te palīdz psihologu konsultācijas ārpus nodarbībām. Bet jāsaka, ka šīs tikšanās ar bērniem terapeitisku efektu atstāja ne tikai uz bērniem, bet arī mums pieaugušajiem. Esam tikai cilvēki. Jā, mēs varam kontrolēt situāciju, taču arī mēs pārdzīvojam to pašu, ko bērni, un esam tajā visā iekšā. What is the role of curators of this project? Kāda ir nodarbību vadītāja loma un uzdevums? When small like a group of small age children, sometimes yeah we feel like we need to Kad darbojamies mazo bērnu grupās, dažbrīd ir sajūta, ka mums jābūt viņu skolotājiem, kā bērnu dārzā vai skolā. Taču vienlaikus mēs spēlējamies un esam pastāvīgā dialogā ar bērniem. Tu vari to paveikt. Kā tas izskatās? Ko par to domā? Varbūt darām šādi. Un tad man atbild, nē, es gribu sēdēt zem galda. Es saku, labi, vari sēdēt zem galda. Viņiem vienkārši vajadzīgs laiks, lai pierastu pie jaunās vides, jauniem cilvēkiem. Un tad pēc otrās vai trešās nodarbības viņi ir gatavi nākt laukā no pagaldes. Jā, mūsu nodarbības pārsvarā notiek izmantojot spēles elementus. Mēs neesam kā skolotāji. Mēģinām būt viņu līmenī, runāt ar viņiem kā līdzīgs ar līdzīgu, atvērti un uzticami. Vienmēr prasām viņiem, kas tev ir vajadzīgs, ko tu jūti, ko tu par to domā. What do you want to achieve with these classes? Ko gribat sasniegt ar šīm nodarbībām? I think the goal of this project is to Šī projekta mērķis ir strādāt ar bērnu emocijām, ļaut viņiem saprast, ka, piemēram, tu drīksti būt skumīgs, jo ir brīži, kad kāds sāk raudāt tāpēc, ka esam aizskāruši kādu viņiem jūtīgu tēmu. Es neesmu psihologs, taču mēs ieklausāmies bērnos, mēs ar viņiem runājam, taču neejam dziļi iekšā šajā emocionālajā aspektā. Mēs viņiem vienkārši darām zināmu, ka nav nekā ļauna, ja tev ir šādas emocijas. Svarīgi saprast, ko ar tām darīt. Izmantojot rotaļas, bērni var nošķirt šīs atšķirīgās emocijas. Vienas ir viņu, bet citas var piešķirt viņu radītajiem tēliem. Piemēram, ja esam uztaisījuši kādu monstru, kas skrien apkārt galinādams nos citus, pēc tam varam to apspriest. Redz, tās bija maskas, kam bija šīs negatīvās emocijas. Bet ko jūti tu pats? Dažbrīd, protams, ir grūti nodalīt sevi no paša radītajiem tēliem, bet ar laiku to var mainīt, un tad mēs varam runāt par šo negatīvo tēlu, vai viņā ir arī kādas labās puses. Protams, ka mēs nevaram mainīt bērnu skatījumu, taču pirmkārt mēs viņiem dodam iespēju spēlēties.
Mēs saprotam, ka visiem bērniem, ne tikai ukraiņiem, vajadzīga mīlestība. Taču, ņemot vērā esošo situāciju, manuprāt, ukraiņu bērniem vajag nedaudz vairāk uzmanību un mīlestību. Un tāpēc mēs šo darām, izmantojot rotaļas. What's the process of organizing these classes? Kāds ir šo nodarbību organizatoriskais process? In Kiev and in Kharkiv, as I said before, it's displaced. Kijevā un Harkivā šīs nodarbības rīkojam bērniem, kuru ģimenes kara dēļ bijušas spiestas pārcelties no savām mājām uz citiem reģioniem. Ir daudzas palīdzības organizācijas, kas palīdz šiem cilvēkiem. Informāciju par mūsu nodarbībām izplatījām tieši caur šīm organizācijām. Mēs gan saņēmām daudz vēstuļu no mātēm, kuras rakstīja, ka nav bijušas spiestas nekur pārcelties. Bet ļoti gribētu, lai arī viņu bērni varētu piedalīties. Protams, nevaram aizvērt durvis arī šādu cilvēku priekšā, jo iespējams ģimenē ir karavīri vai voluntieri. Patiesībā jau visus, kuri dzīvo Ukrainā, tā vai citādi, karš ir skāris. How big is the group of the children you can handle? Cik daudz bērnu ir vienā šādā grupā? Maximum we set to ourselves 10 children. Paši esam noteikuši limitu, 10 bērni, taču dažreiz sanāk arī 12. Is there a demand for more classes like this? I understand that. Vai ir pieprasījums pēc vairāk šādām nodarbībām? Es saprotu, ka šo kursu 2 mēnešu periods drīz noslēgsies. Un kādi ir plāni nākotnē? I go to Ukraine for next week and we will see. Nākamajā nedēļā dodos uz Ukrainu un tad redzēsim. Šis būs jautājums, ko projekta rīkotāju grupā tieši apspriedīsim, bet, protams, šādus projektus īstenosim vēl. Leļļu stāstus varējām īstenot pateicoties projekta Kultūra palīdz finansiālajam atbalstam, ko ar Eiropas Savienības palīdzību īsteno nevalstiskās organizācijas ZUSA un Osvita. Protams, ka gribam to darīt vēl. Mums jau ir idejas, kas būtu jāpamaina, kā piesaistīt vairāk bērnus, jo tādu, kuriem šis vajadzīgs, ir daudz vairāk. Redzēs, kā mums klāsies. Yeah, we'll see. I understand that the very first time you saprot, ka pirmā reize, kad izmēģinājāt šādu veidu projektu, bija Bučā. Yeah. Was that the time the experience that vai tā pieredze deva jums pārliecību, ka šādas nodarbības dod rezultātu un tādas jārīko vēl? Yeah, it was effective and as our Jā, tas bija efektīvi. Tobrīd šajās leļļu terapijas nodarbībās ar bērniem strādāja 4 kuratori. Tas notika 2022. Gada augustā, 5 mēnešus pēc iebrukuma. Cilvēki tur turpināja savu dzīvi un vecāki bija ļoti priecīgi par šādu iespēju, jo bērni varēja spēlēties. Pirms sākām toreiz to projektu, man piezvanīja kolēģe Ksenija Vasiljeva, kura tikko bija bijusi Bučā, un teica, zini, es Bučā redzēju, kā bērni rotaļājās ārkārtīgi mazā rotaļu laukumā. Mums tur vajag kaut ko izdarīt viņu labā. Šiem bērniem vajag rotaļāties, viņiem vajag izveidot jaunas draudzības, mums vajag izveidot ar viņiem saikni. Tā tas projekts arī sākās. 10-15 children there and it was uz nodarbībām nāca kādi 10 līdz 15 bērni vecumā no 7 līdz 15 gadiem. Viņi darbojās visi kopā. Sanāca lieliskas nodarbības un brīnišķīga pieredze. Viņi veidoja savas rotaļlietas, izgudroja šo tēlu stāstus, spēlējās ar tiem. Tie bija bērni, kuri bija aizbraukuši pēc iebrukuma un tad atgriezušies atpakaļ. Mēs, protams, nevarējām viņiem vaicāt par to, kas Bučā bija noticis. Taču spēlēs varēja just, ka piedzīvotājs viņos zem kaut kādiem slāņiem vēl aizvien ir dzīvs. And what do you see what the problems children talk about? Un ko tagad jūs redzat nodarbībās ar bērniem? Par kādām problēmām viņi runā caur šo spēles elementu? Kādas ir izplatītākās emocijas? Ko redzat kā pieaugušais, kas uzrauga šo procesu? Every week we have big long call
Katru nedēļu pēc nodarbībām mēs visi kuratori un psihologi sazvanāmies, lai pārunātu, kā konkrētajā nedēļā gājis, ko kas nozīmē, ko varam uzlabot, pie kā varam vēl piestrādāt. Protams, ka bērni Ukrainā un bēgļu bērni šeit Īrijā atšķiras. Bēgļu bērni ļoti ilgojas pēc mājām. Tas ir galvenais. Viņi ilgojas pēc saviem vecākiem, draugiem, radiem. Jāsaprot, kāda ir šo bērnu situācija. Te, viņu vecākiem nav ne jausmas, kad viņi atgriezīsies Ukrainā. Līdz ar to bērni nezina, vai viņi zaudēs savus jaunos, šeit iegūtos draugus, vai tomēr varēs būt kopā. Viņi nevar paļauties uz šīm jaunajām draudzībām. Viņi to gribētu, taču pieredze ceļojot no vienas vietas uz citu to neļauj. Pārsvarā bērni te ir kopā ar mātēm vai vecmāmiņām, protams, ka viņi ilgojas pēc saviem tēviem. Šie apstākļi bēgļu bērnos izraisījuši neapzinātas reakcijas vai izpausmes, piemēram, agresiju. Mēs saprotam, ka tā nav vienkārši agresija, bet tur apakšā ir vēl kaut kas. Es neesmu psihologs, tādēļ man nav tiesību bērniem par to jautāt un nevaru nodarboties ar nopietnu terapiju. Taču varu palīdzēt, izmantojot spēles elementu. Tā piemēram, atklājām, ka puisis ar visai agresīvām izpausmēm patiesībā ir brīnišķīgs aktieris, un viņā ir tik daudz lielisku īpašību, kas lieliski noder, atveidojot dažādus tēlus. But what do you hear from your colleagues who are doing this? Ko dzirdat no saviem kolēģiem, kuri ir kuratori grupās, kas darbojas Ukrainā? Kādas emocijas dominē tur? Īrijā bērni, protams, ir drošībā, taču viņi nav mājās. Savukārt Ukrainā šīs drošības nav. Protams, arī mūsu pirmās nodarbības Kīvā norisinājās bumbu patvērtnēs, jo tajā dienā bija uzlidojumi, taču bērni šā vai tā atnāca un tad visi aizgāja uz patvērtni. Kīvā un Harkivā bērnu grupas veidojām no ģimenēm, kuras bijušas spiestas pamest savas mājas un pārcelties no kara skartajām teritorijām. Pēc tam šiem bērniem pievienojām arī tos, kuriem kāds no vecākiem dienē armijā. Ja runā par šo bērnu problēmām, jāsaka, ka arī viņos novērojama agresivitāte. Ir bērni, kuri ir ļoti ierāvušies sevī un nevēlas veidot miedarbību ar ārējo pasauli. Tiem bērniem, kuri pārcēlušies, klāt nāk stress par jauniem nepazīstamiem apstākļiem. Viņi īsti nezina, kā uzvesties, kā būtu pareizi, kā nepareizi. Jāsaka godīgi, ka bērni, kuri ir Harkivā, šos drūmos apstākļus pieņēmuši kaut kā labāk, un par sarežģītām tēmām ar viņiem caur spēles elementu runāt ir vieglāk. The big war, the big invasion has been going for more than 2 years now. Pilna mēroga iebrukums turpinās jau vairāk nekā 2 gadus, un šos 2 gadus ir divu veidu Ukraiņi. Tie, kur palika un tie, kur aizbrauc. Varbūt varat pateikt, skatoties uz sevi vai saviem kolēģiem Ukrainā, vai tāpēc, ka esat atšķirīgos apstākļos, esat arī kļuvuši nedaudz atšķirīgi vai nedaudz atšķirīgs kļuvis jūsu skatījums uz pasauli un uz karu, varbūt tīri emocionālā līmenī. Un tāds pats jautājums ir arī par ukraiņu bērniem. Vai pastāv iespēja, ka tad, kad karš būs beidzies, Ukraina būs uzvarējusi un varēsiet atgriezties mājās, jūsu pasaules skatījums būs mainījies un savā ziņā atšķirsies no tiem ukraiņiem, kur palika Ukrainā. From each other. In some way. Yes, you're absolutely right. Because that's why we did this project with two different groups. Jums ir pilnīga taisnība. Tāpēc arī šo projektu veidojām gan ar bērniem, kuri ir bijuši spiesti bēgt no mājām, bet palikuši Ukrainā, gan ar bēgļiem, kuri nonākuši citā valstī. Tas palīdz mums labāk dzirdēt vienam otru, un tas attiecas arī uz mums, kuratoriem. Es, piemēram, cenšos uz Ukrainu braukt, cik bieži iespējams. Protams, mēs, kuri šobrīd esam ārzemēs, visi gribētu atgriezties mājās. Taču katram ir savi apstākļi. Ļoti izplatīti ir tas, ka ukraiņi, kuri šobrīd dzīvo ārzemēs, ir vainas apziņas pārņemti, jūtamies vainīgi, ka neesam Ukrainā. Protams, ka mēs ziedojam, cik varam. Cik zinu, visi cilvēki man apkārt atbalsta ne tikai savu ģimeni Ukrainā, bet arī ziedo Ukrainas armijai.
Un tāpat laikā mēs izveidojam šo leļu projektu arī, lai labāk sadzirdētu viens otru, gan pieaugušie, gan bērni. Projekta noslēgumam jau šobrīd gatavojam pastkartes, ko īrijas grupas bērni sūtīs bērniem, kuri šī projekta ietvaros darbojas Kīvā un Harkivā. Un tas ir tas, kā mēģinām veidot tiltus vienam starp otru, jo, protams, ka karš ir sadalījis ukraiņus. I imagine if you have a 6-year-old who has been living in Ireland. Es tā iedomājos, ja jūsu grupā ir kāds 6-gadīgais, kurš Īrijā dzīvojis pēdējos 2 gadus. Tātad trešdaļa dzīves viņš vai viņa ir dzīvojis Īrijā. Vai nemanāt, ka ir bērni, kuri vairs nejūtas tik ukrainiski, kā varētu gaidīt? Vai viņi vispār saprot jūs vai vecākus, kad runājat par to, ka Ukrainā ir karš? Varbūt viņu vienīgās atmiņas ir no dzīves Īrijā. Of course no, of course they're talking only about Ukraine. Of course they're talking only about their home because Nē, protams, viņi runā tikai par Ukrainu. Protams, viņi runā tikai par savām mājām, jo lielākoties viņi joprojām dzīvo tādās kā nometnēs, kur ukraiņi mitinās visi kopā. Viņu pasaulē pārsvarā ir citi ukraiņu bērni, visi ar vecākiem runā ukrainiski. Jā, mēs piesaistījām īru skolotāju, kura ar bērniem veic dažādas sportiskas spēles. Bērni jau saprot skolotāju, taču savā starpā turpina runāt ukrainiski. Es ļoti labi saprotu jūsu jautājumu. Par to satraukušies arī daudzi no tiem, kuri palikuši Ukrainā. Taču es nedomāju, ka šādām bažām ir pamats. Manuprāt, te paliks ļoti maza daļa no atbraukušajiem. Tā nebija mūsu vēlme braukt šurp vai vispār būt kaut kur ārzemēs. Šī ir citāda situācija nekā, piemēram, tad, kad izjuka Padomju Savienība, kad daudzi no mūsu vecākiem brauca kaut kur prom, jaunas dzīves vai labāka darba meklējumos. Mēs esam ļoti pateicīgi Eiropas Savienībai un Eiropas valstīm, ka varam būt šajās valstīs, elpot mierīgi un uz situāciju skatīties no malas, domāt, kā varam palīdzēt, esot šeit. Tā ka es nedomāju, ka mūsu bērni te kļūs par īriem, vismaz pagaidām. Kurš gan to zina? What happens to the kid after your 2 months of your classes? Kas notiek ar bērnu, kad pabeigti noteikti 2 mēneši jūsu nodarbībās? Viņi ir pamainījušies salīdzinot ar laiku pirms šīm nodarbībām. Yeah, we can see already the changes that are happening in them. Jā, jau var redzēt, kā viņi mainās, piemēram, kā paliek runātīgāki savā starpā. Mums ir arī viens puisis, kurš sākumā nevarēja uzzīmēt pat vienkārši apli, bet pēdējā nodarbībā jau nedarīja vairs neko citu. Uzzīmēja 10-11 zīmējumus un bija gluži vai neapstādināms. Mēs viņiem dodam iespēju izpausties caur spēlēm vai mākslu, jo tas, ko radām, ir ļoti abstrakts. Izpaužoties mākslā, viņi var atrast savu ceļu. Tādēļ taču māksla ir svarīga cilvēkam. You said you're originally from Sevastopol in Crimea. Teicāt, ka esat no Sevastopols Krimā. After we moved to Irpin. Jā. Un pēc tam pārcēlāmies uz Irpiņu. Es pieņemu, ka smagas sajūtas jūs pavadījušas jau ļoti ilgu laiku. Vai šis projekts, kurā jūs palīdzat bērniem savā ziņā, palīdz arī jums pašai? This project helps you in some way? Of course, I think every artist feel this. Protams, jo vairāk piedalos šādos projektos, jo vairāk apzinos, ka esam dabas daļa, kā putni, kuri katru gadu migrē, bet vienmēr atgriežas. Vētras laikā, diemžēl, ne visi izdzīvo, bet gluži kā putni, mēs visi atgriezīsimies vietā, kur esam dzimuši. Iepriekš vaicājāt par to, vai bērni kādā brīdī vairs nejutīsies kā ukraiņi, jo dzīvo ārzemēs. Pat ja kādi no viņiem paliks ārzemēs, mēs pienāks diena, kad mēs visi atgriezīsimies, jo mūsu dabā ir būt tur, Ukrainā. We all will come back because it's our nature to be there. Do you think you will have a chance? Kā jums šķiet, vai izdosies kādu dienu atgriezties Sevastopolē?
vai to vairs neuztverat kā mājas? Or you don't see it as your home anymore. In our project we are doing this a home in our postcards. Mūsu projektā mēs veidojam pastkartes, kurās attēlojam savas dzimtās vietas. Šobrīd mums katram tās mājas ir šajās pastkartēs. Protams, mums katram ir cerības, taču reālā pasaule zīmē citus scenārijus. Ir ļoti svarīgi saglabāt ticību un cerību, arī es ticu, taču te jāatgriežas pie mūsu spēlēm ar bērniem, kurās mēs atgādinām, ka ir jādzīvo esošajā mirklī, šeit un tagad. Okupētās teritorijas jāatgriež, nav citu variantu, taču šobrīd māja ir tur, kur esam mēs paši. In Latvia there are quite many Ukrainians settled to Latvia. Latvijā ir diezgan daudz ukraiņu, kur šobrīd pārcēlušies pie mums. Ja šobrīd jūs stāsts klausās kāds leļu mākslinieks vai varbūt Rīgas leļu teātra aktieris un gribētu palīdzēt šeit mītošiem ukraiņu bērniem, ko jūs viņam ieteikt? Iet un vienkārši spēlēties ar šiem bērniem, varbūt sazināties ar jums un jūs palīdzēt ar kādu padomu? You could provide some assistance and give some advice. I think it would be amazing if somebody in Latvia will play through. Es domāju, ka būtu fantastiski, ja Latvijā kāds veidotu dialogu ar bērniem, izmantojot lelles. Realizējot mūsu šī brīža projektu, manī tikai nostiprinājusies pārliecība, ka ir ļoti svarīgi komunicēt ar saviem kolēģiem. Ja pie jums būtu kādas šāda veida iniciatīvas, mēs ar prieku dalītos pieredzē. Tas, ko varu teikt uzreiz, ir, ka mēs visi esam citādi un līdz ar to arī šīs nodarbības katrs vadām nedaudz atšķirīgi. Jā, mums ir vienota programma, taču katrs nodarbību vadītājs, kurators to realizē par savam. Un ja Latvijā būtu kaut viens leļu mākslinieks, meistars vai aktieris, kurš gribētu ko šādu realizēt, protams, arī viņš to darīs par savam. Pirms sākām savus kursus, ļoti daudz lasījām, iepazināmies ar līdzīgām praksēm citos apstākļos, lai saprastu, kā tas tiek darīts. Taču galu galā pats nosaki to, kā vēlies darboties. Yeah, afterwards you are doing your own way. How to do this. Every interview we finish with the same question to all our guests. Mēs katru interviju beidzam ar vienu un to pašu jautājumu. Ko novēlēt jums personīgi? I think belief. We already have this belief. Es domāju, ka ticību. Patiesībā tā jau mums ir. Ziniet, kad redzam Eiropas cilvēku atbalstu, dažbrīd vienkārši trūkst vārdu. Mēs esam saņēmuši palīdzību, un tas mums ir devis ticību. Un liels paldies jums, ka runājat par Ukrainu. Un tas jau arī ir svarīgi. Bez ticības un cerības mēs neko nevaram izdarīt. Yeah, thank you so much for this conversation. Liels paldies par šo sarunu. Thank you very much. Liels paldies jums. Raidieraksts drošinātājs. Milzīgs paldies divam, milzīgs paldies arī Kristīnai Ļuļčenko, kuras uzvārdu es te mežģīju un nemežģīju gan epizodes laikā, gan pirms tās. Ļuļčenko. Superīgi. Es ceru, ka viņi klausoties šo epizodu, ja nu viņi klausīsies, tad luži nebūs sašutos par manām spējām izrunāt viņas uzvārdu, bet jā, katrā ziņā par pašu interviju runājot, ja mēs parasti, ko mēs domājam par lēlēm? Lēles spēlēties, leļu teātris, tas viss mums saistās ar pārsvarā ar tikai laikam pozitīvām emocijām, bet jā, te cilvēks dara darbu, kas šīs te dažādās emocijas cenšas no bērniem izvilkt ārā un kaut kā ar tām strādāt. Nu, viņi pat minēja, protams, viņi nav tādu psiholoģi, kas dziļi iet šajā tēmā, dziļi bērnu prātos, ja tā mēs varam teikt, un dziļi izrunā dažādas problēmas, bet savā ziņā tā tomēr ir kā tāda terapija un noteikti noderīga un vajadzīga terapija bērniem. Nu jā, un ja jums ir varbūt pazīstams kāds leļu teātra aktieris, režisors vai vienkārši entuziasts, pārsūtiet viņam linku ar šo sarunu, ielieciet tur tās zvaigznītes vai kas nu tur kurā platformā ir jādara, tādā veidā atbalstot mūsu un izplatot šo saturu arvien plašāk. Ja jums ir kādi ieteikumi, ar ko mums būtu jārunā kādu nākamo reizi, tad rakstiet mums drošinātājs at Latvijas Radio LV, pieņemam kritiku, pieņemam vērojumus, pieņemam komentārus, uzslavas un tā tālāk. Tas
Arī viss drošinātājs 66. epizodē. Jā, un atgriezīsimies jau pavisam drīz ar drošinātāju, nu jau 67. epizodi. Tur mēs varu jau nedaudz pačukstēt, paviesosimies tuvāk frontei un tuvāk ar medicīnas jomu saistītām lietām, bet nu tas jau pēc nedēļas. Jā, klausieties mūs, rakstiet mums, lasiet mūs LSMLV, tur katru sestdienu svētdienu vienā no šīm divām dienām tiek publicēta arī garā intervija, tāpat LSMLV lasāmi Kristīnas komentāri, kurus dzirdējāt arī šeit, tas arī viss. Paldies, ka klausījāties uz sadzirdēšanos pēc nedēļas vai arī pēc mirklīša, ja jūs šo klausāties kaut kad vēlāk un varat vienkārši uzspiest nākamo epizodu. Paldies un atcerieties! Drošinātājs, tas ir skaidri un personīgi par karu Ukrainā. Raidieraksts Drošinātājs.